Šobrīd kāds cilvēks stāsts jāteic par vienu no Eiropas top 100. Viena no 100 labākajām savā jomā Eiropā šie vārdi ir teikti par Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācijas direktori Regitu Zeiļu. Viņa ir iekļauta nozīmīgāko Eiropas sieviešu top 100 šajā jomā. Kā Regita nonāca līdz sociālajai uzņēmējdarbībai un kā viņa palīdz citiem tajā iesaistīties? To skatieties kolēģa Ulda Birziņa sagatavotajā sižetā. Regita Zeiļa studējot kultūras un sociālo antropoloģiju, kā studenta apmeklējis sociālās uzņēmējdarbības fórumu. Tur sapratusi, ka šī lieta ir ļoti tuvu viņas sirdī. Toreiz drīz vien pieteikusies par brīvprātīgo Latvijas sociālās uzņēmējdarbības asociācijā un nu jau 3 gadus pati vada šo organizāciju. Sociālā uzņēmējdarbība Latvijā ir ceļa sākumā. Mēs esam pavisam tādos, varētu teikt, autiņošajā jomā, jo mēs vēl tikai sākam vispār saprast, ko tas nozīmē. Un, teiksim tā, arī ņemot vērā, ka mēs esam jauna valsts, tad mēs vēl īsti mācamies, kā veikt uzņēmējdarbību. Un sociāla uzņēmējdarbība ir tāds uzņēmējdarbības nākamais līmenis, kur tev ir jādomā gan par uzņēmējdarbību, gan par sabiedriskajām interesēm un savu sociālo ietekmi. Regita ikdiena ir gan aizņemta. Viņa organizē un piedalās dažādos pasākumos visā Latvijā, stāstot par sociālo uzņēmējdarbību un strādā pie risinājumiem, lai to valsts līmenī varētu vairāk atbalstīt. Ir cilvēki, kas dara lietas lēni, mierīgi, bet Regita mēs pazīstam kā aktīvu sociālās uzņēmējdarbības asociācijas vadītāju, kura meklē kādas jaunas iespējas, kura iedvesmo gan biedrus, gan sociālās uzņēmumus, kura meklē sadarbības iespējas ar ministrijām, ar dažādiem uzņēmējiem. Kompetenta, profesionāla, loģiska, konstruktīva un uz nākotni vērst. Tā kā es pārstāvu sociālo uzņēmumu, kas rūpējas par dzīvnieku Latvijā, es drīkstu lietot vārdu zvērs, Regita ir zvērs, jo man pilnīgi nav skaidrs, kā var būt tik daudz diennaktī stundu, lai paspētu izdarīt to, ko viņi dara. Un plus, tas ir, kas ir Regita tāda, man liekas, specifiskā niance, ir tas, ka viņā ir šī te ārkārtīgā spēja līdzjust katram sociālam uzņēmumam un iedziļināties katrā sociālajā uzņēmumā un pazīt katru uzņēmumu. Un es domāju, ka tas ir tā spēja redzēt lietas kopumā, redzēt lielo bildi, tepat laikā saglabāt spēju sataustīt detaļus, tā ir tā viņas īpašā kvalitāte. Eiropas sociālās uzņēmējdarbības tīkls izveidojas nozīmīgāko sieviešu top 100, kuras darbojas sociālajā uzņēmējdarbībā. Regita ir iekļauta šajā sarakstā. Vislielākais gandarījums ir strādāt ar mūsu biedriem, ar sociālajiem uzņēmējiem, jo viņi jau patiesībā ir tie darītāji, viņi ir tie sirds cilvēki, kuriem rūp un kuriem mēs gribam palīdzēt darīt vēl labāk. Un mēs gribam būt tā platforma, kura dot iespējas un kura arī stiprina tos darītājus, lai viņi nejustos vieni apmaldījušies un vientuļi, bet lai viņiem ir kāds plecs un viņi var būt droši, ka vēl kādam rūp tas, ko viņi dara. Jo mums jau ir svarīgākais, lai to darītāju ir vairāk, lai cilvēki nebaidās rīkoties. Lai gan Regita šobrīd vada nevalstisko organizāciju, nākotnē viņi cer izveidot arī savu sociālo uzņēmumu. Man sapnis ir, ka man kādreiz būs savs sociālais uzņēmums Rēzeknē, un es ļoti ceru, ka Latgalē būs vairāk sociālo uzņēmumu. Regita stāsta, ka no sociālās uzņēmējdarbības ieguvē ir visi, gan uzņēmumi, gan darbinieki, gan valsts, kurā radīta iekļaujoša un atbalstoša vide. Ulds Birziņš, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.